Nodokļu revīzijas grupa, kurā ietilpst gan politiskās partijas, gan sociālie partneri, piekritusi veselības apdrošināšanas modeli veidot līdzīgu tam, kāds jau 20 gadus darbojas Igaunijā. Tas nozīmētu mainīt sociālās apdrošināšanas iemaksu struktūru. Finanšu ministrs norāda, sistēmu būtu iespējams ieviest 3 gadu laikā. Un ideja atbalsta arī veselības ministre. Turpin Zandozo Baloda. Veselības apdrošināšanas modelis, kādam piekrituši gan politiķi, gan sociālie partneri, paredzētu mainīt valsts sociālās apdrošināšanas obligāto iemaksu struktūru. Tiktu veikti maksājumi pensijām un bezdarbnieku pabalstiem, atlikušo novirzot veselības aprūpes budžetā. Pensionāriem šeit nekas netiek atņemts, tātad pensija apdrošināšana saglabājas, līdzīgi kāds Rīgaunijā, tieši tāpatās arī bezdarba apdrošināšana. Arī visi pārie 4 apdrošināšanas veidi saglabājās, bet viņi tiek pārcelti uz valsts budžetu un nevis maksāt no šī. Un šī apdrošināšanas nav, tad veidot pamatu valsts veselības apdrošināšanas sistēmu. Paredzēts, ka valsts pati apdrošinātu bērnus un pensionārus, kā arī sabiedrības grupas, kas kādu iemeslu dēļ sevi nevar apdrošināt. Kā šī sistēma darbotos, darba grupa detalizāciju pagaidām nav izstrādājusi. Finanšu ministrs norāda pašlaik, lai saprastu, kā rīkoties tālāk, bumba ir veselības nozares ekspertu pusē. Sistēmas pārveidošanai jānotiek paralēli ar vienotas e-veselības ieviešanu, kādas Latvijā pašlaik nav. Nav arī skaidrs, kā šāda sistēma strauji atrisinās gadiem samilzušo naudas trūkumu nozarē. Bet katrā gadījumā jāsaprot, ka Igaunijas sistēma tātad ir piesaistīta sociāla nodoklim un plus dotācija. Tātad tā nav 100% tikai un vienīgi no sociālā nodokļa nosakta veselības aprūpes sistēma. Igaunijas veselības apdrošināšanas sistēma ir ļoti laba. Tā ir pierādījusi, ka tā strādā ļoti labi gan pacientiem, gan arī veselības sistēmai kopumā. Abi ministri norāda uz nepieciešamību solidāri maksāt nodokļus, lai spētu finansēt veselības aprūpi. Finanšu ministrs norāda, ka Igaunijas kolēģi piedāvājuši palīdzēt rast atbildes uz neskaidrajiem jautājumiem sistēmas ieviešanā. Zandozo Balodi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.